Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Vēlreiz, ja es šobrīd atrodos biedrībā ar tavu draugu un uz sarunu esmu aicinājis biedrības pārstāvi Renāti un Twitter.com vai pārstāvi Lauru, jo no šodienas tiek sākta kāda jauna akcija, un todēļ meitenes arī izstāstīs. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs šeit redzēt. Mēs sākam par Rezesku turpinājumu akciju busi bērnu namiem, kuras mērķis ir savākt nepieciešamos ziedojumus Kijevas apgabalu bērnu namiem, kuros atrodas bāriņi, kas ir zaudējuši vecākus karā. Un šīs te akcijas ietvaros mēs aicinām ziedot pārtikas produktus, kas ir ilgi uzglabājami, saldumiņus, apģērbu, apavus, kas piemērot ziemas apstākļiem un kādas izglītojošas spēles, nu, ko bērniem tā laiku, teiksim, pavadīt un mums iepriecināt. Laikam, Laura, man jājautā jums ir, kā radās šī ideja ziedot autobusu un no kurienes nāk šī autobusa? Autobusus mēs iegādājāmies par fonda līdzekļiem. Agentum fonds viņus ir nopircis šobrīd par ziedotāju līdzekļiem, ko esam saziedojuši kopā visi caur arī ar ziedotāju LV palīdzību. Un mēs viņus sūtam uz Obuhivas un uz Belocirkovskas apgabalu pašvaldībām, kura katra vismaz 3 līdz 4 bērnu namus apkalpošie autobusi. Protams, skaidrs, ka priekš šiem apjomiem šie autobusi ir par maz, bet jebkurā situācijā tas kādus dažus bērnus darīs laimīgus. Un arī liels paldies biedrībai tavi draugi, kas palīdz šos autobusus piepildīt. Šie autobusi tiks izmantot ikdienā, lai ar viņiem pārvadātu bērnus? Jā, bērnus vedīs gan uz rehabilitācijas centriem. Viņi visi ir kara frontes bāriņi, kuri ir palikuši gan bez vecākiem, gan bez mājām un nonākuši Kijevas apgabala bērnu namos, kur šī kapacitāte tā ļāva viņus uzņemt. Jūs ar Renāti pieminējāt, kādas būtu tās svarīgākās lietas, ko varētu ziedot. Varbūt atgādināsim vēlreiz, ka nevajadzētu varbūt mandarīnas, kā mēs runājām, kur var vienkārši pa ceļam sasalt. Jā, mandarīnas. Siltu apģērbu tieši tā. To, kas ir, nu, kas tiešām noderēs viņiem no praktiskā viedokļa. Nu, mandarīnus sasalstošus cērienus lūgums neziedot. Un arī atgādināšu, ka mēs pieņemam tās lietas, kuras, nu, teiksim, mēs paši arī savai ģimenei, saviem draugiem vilktu mugurā un līdz ar to aicinu arī tiešām paskatīties to ziedojumu kvalitāti. Tad, kā tas viss šodien notiks? Šeit ieradīsies autobuss, kur vienkārši vajadzēs sakrāmēt ir davnām. Jā, būtībā šodien atbrauc abi Twitter konvojas arūpētie autobusi, un mēs viņus novietosim uz tālaukumā, un pamazām piekrāmēsim pilnus ar visiem ziedojumiem. Ziedojums aicinām nest līdz ceturtdienas rītam. Visi ziedojumi tiks pieņemti, sašķiroti, ar rūpību sapakoti, un tad jau dosies iekšā autobusos. Sakiet, kāda ir kopējā tendence? Kāda ir cilvēka atsaucība? Cilvēka atsaucība šobrīd svētku laikā īstenībā ir milzīga, un mēs par to ļoti priecājamies, jo nu, jebkura palīdzība ir noderīga, un tagad ir caur visām Ziemassvētku akcijām ir jūtams, ka cilvēki grib darīt vairāk laba un sasparojas. Un, nu, žēl, ka tas nenotiek ikdienā, bet par Ziemassvētku laiku mēs esam ļoti pateicīgi. Jā, un kā visi ar konvojiem veicās? Es teiktu tā, ka, ja runājot par pamatītē konvoju, tad mēs jau esam vairāk kā 2000 automašīnas nosūtījuši ar visu komandu, ar šoferiem, brīvprātīgajiem, un šajā vikendā atkal viens konvojs atgriezās mājās. Tā kā turpinam darīt līdz uzvarai. Un vēlreiz atgādināsim tātad līdz piekdienai? Līdz ceturtdienas rītam, 2010. Mēs pieņemam ziedojumus. Lai šeit Ventspils ielā? Ventspils ielā 50 biedrības, tev draugu angārā. Paldies liels par sarunu šajā rītā. Atgriežamies studijā, kolēģi vārds tagad jums.